What's up? Esta gan es para su Chocobo Racing. Yes. Tom, kurtais, spēlējam story mode. From the beginning. Now loading. Chocobo Racing. Tā, jūs varētu izlasīt. Spēcīgi. Kvah. Yes. Okay. Yes. Chocobo. The fuck? Wee drift skills. Woo. Fucking nitro. No. Protams. Nitro. Oh shit. Давай. Yes. I mean, who cares? Skip us. Just a story by X Ray is this power. Yeah. The fuck? Who's those brews up? Okay, давай. Do. Story events complete. Yes. Давай. Tiksim līdz bandītam, tad beigsim viņi. Tu. Sorry, ka skipoju storiju, bet nu, man neinteresē. Jā, labi. Yes. Давай лежим. Как то вы? А, Эрвенс. А, идёт. Слушай, как понт, ну то повер. Īstenībā krāšu šitos te. Mm.
Tokyo Drift. Okay. What's it kill? Mazas ko? Ne. Viņš tā kā dēmons pa turi jāizlidoja. Markus? Jūla skripa. Ah, sapratu, sapratu. Tu jau zombiju mapē kaut kādā? Nē, jā. Tā tas darbojas. Tā var uz apkaļ long jump. Tu var nešķirīt, bet es varu 240. Me don't give a fuck about the story. Fucking fuck, motherfuck. Tish. Yes. Continue story. Dun dun. Oi, nu es kā es aizlīdu. Vai tu tā kā sviesa? Es no tevis nebaidot, es lietu. Es to tevis nebaidos, nopiržos un aizlaižos. Jā. Oh yeah. Jā, mēs esam kas nešķies atkaļ. Okay, davai. Oh fuck this. Error, error, error. Error. Error, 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 error. Big error. Man nekas. Tāpat jau varam migrēt. Ei, what the fuck? Paga man. Ei, tu! Akmeni cilvēki! Davai! Juhu! Fucking bitch! Iemācas braukt, vec! Ei, malā! Kaka! Skaties, kas man būs! Bitch! Jūz! Un šā būs vēl viens nītriņš! Ui! Tu vajag sakrāt. Vienīgi trišu. Bet es man baigi tuvojās. Piziet. Viņš pat tur nerb terminātoru. Nāja guguna. Ideāļa. O. Du-du-du-du-du! Pēdējo story un tad viss. Yes, continue. Tagad būs bandit. Jā.
Oh shit! Don't do it. Don't do it. Don't motherfucking do it. Fucking motherfuck. Don't do it. Did we need a fucking... So to it. Vienkārši reizā redzēju, kurš te pakās izstrādās. Pēc, ka Chocobobs. Kas ir cits? Bīč. Pop! Tur tik grūti notē, man pīdies. My motherfucker. Kretīns! Pa priekšu. Fuck you, bitch, motherfucka. Es arī pa šorkat, motherfucka. Tokņo drift, bitch. Davai, lai žāl. Oh, shit. Nekā nebija veci. Fuck was that? Bet man sāk šitie teie, nu labi, nekas. Давай, motherfucker, come on, motherfucker. What the fuck? What the fuck was that? Pēdējais kā viss atpalē. Čakobo, viņš čučiņā. Tu kas vēl āc, vecī? Kas tu vēl āc, tā kaut visu kārtībā, vecī? Vai apalē? Jā, viņš čiu. Tur būs ten zaiznīts pīdēs. Jā, ko tas tur? Bandīts mūžu grupiņā tagad. Yes, save. Yes. Tā tagad beigs. Rūdži paldies, un skatieties šo video. Like un subscribe. And always peace. Yes, peace.